Sveicināti, cienījamie skatītāji! Šodien mēs atkal esam Dzirksteles redakcijā, lai stāstītu par deputātu kandidātu sarakstiem Gulbenes novada domes šā gada 7. jūnija vēlēšanām. Un sveicināti! Pie mums studijā šodien tātad ir Guna Švika, kura pārstāv JKP Jauno konservatīvo partiju un Vidzemes partiju kopīgo sarakstu. Un mēs runāsim par šo sarakstu. Jā, labdien! Labdien skatītājiem! Jā, varbūt vispirms nosauciet kādus 3, jo jūs jau šis būs 2. sasaukums, kur pretendējat strādāt pašvaldībā, domē, 3 vērtīgākos darbus šajā sasaukumā. Jā, laikam jau ar 3 ir pagrūti, un man gribētos teikt, ka viens pats cilvēks jau nav darītājs, un tas ir jādara komandā, gan deputātu komandā, gan ar darbinieku atbalstu. Un tā lielā lieta, kas man visu laiku rūp, tā ir tā infrastruktūra. Jā, ceļu infrastruktūra, par kuru mēs visu laiku esam neapmierināti, arī es tajā skaitā, bet es gribu teikt, ka šī sasaukumā tieši tad, kad mēs sākām strādāt, vēl bija valdībā mana partija, un tiešām bija izstrādāts plāns, kā valsts ceļu sakārtot, un mums arī novadā šo 4 gadu laikā ir īstenībā lielākais finansējums valsts ceļiem, kur var nosaukt gan Tirzu, gan Lizumu, gan Jaungulbene, Līgo, gan uz Beļģu, un vēl daudzus citus, kas arī šobrīd, un pats galvenais Smiltene, Gulbene, kas aizmirstās. Jā. Tā kā tā sadarbība bija, tā bija tāda sadarbība, es gribēju teikt. Tas man ļoti rūp tad, jā, es gribētu teikt tieši mani darbi. Man šajā sasaukumā izdevās palīdzēt jaungulbeniešiem atklāt dzelzceļa pieturu Jaungulbenē, kas ilga pusotru gadu un nekādā veidā nevarēja tikt galā ar dzelzceļu. Izdevās iesaistīties šajā, un šobrīd vilciens apstājās, un ceru, ka arī tas turpināsies. Tad varbūt ne tik liela lieta, bet manuprāt ļoti svarīga, un man arī sirdī tuva, un es domāju daudziem cilvēkiem sirdī tuva. Šajā sasaukumā tieši es atjaunināju savu sirdslietu konkursu par sakoptāko sētu un sakoptāko pagasta iestādi. Kādreiz tāds mums bija, bet tad bija apklusis un nenotika. Un, tas tiešām mēs saņēmu ļoti daudz iedzīvotāju pozitīvas atsauksmes, un cilvēks no cilvēka mācās. Līdz ar to mēs kļūstam skaistāki, sakoptāki, un man prieks par to. Jā, 3 iznāca, tad vairāk nevaru runāt. Ķersimies pie nākamā jautājuma. Jā. Kā jūs redzat novada attīstību kopumā, katra pagasta attīstību, ņemot vērā, ka naudas ir tik, cik ir, un kā var līdzsvarot šo attīstību visa novada teritorijā? Jā, es domāju, ka vārds attīstība nav nekāda panacēja. Attīstība tas ir tāds labvēlīgs pasākumu kopums gan ekonomikā, gan sociālajā vidē. Un attīstība noteikti nav vienas mājas uzcelšana vai vienas ielas atremontēšana, bet attīstība ir tiešām šis te kopums, kad iedzīvotājiem ir uzlabojies dzīves apstākļi. Tātad, jebkurā gadījumā tā ir infrastruktūra, pirmais, kas ir gan ceļu, gan arī ēku infrastruktūra, un regulāri jau arī katrā teritorijā tiek sakoptas darba telpas un tiek atjaunoti, mēs arī esam atjaunojuši un turpināsim atjaunot bērnu rotaļlaukumus pie visām iestādēm. Jā, priekšā ir arī varbūt šie tie publiskie rotaļu laukumi, bet tur arī ir vēl viena lieta atjauno, un tad ir ļoti, ļoti kādam jāuzņemās sekot līdz, jo vēl joprojām mēs esam tie, kas laužam un bojājam jaunās lietas arī tādas. Tad, protams, es domāju, tā ir kultūra. Viennozīmīgi mēs esam atstājuši un esam iestāsimies arī turpmāk par to, lai katrā pagastā šī kultūras dzīve paliktu. Šādā vai tādā formā būtu arī pagasta izvēle, kādā formā viņi to vairāk vēlas, bet kultūras dzīvē ir jāpaliek, jo tā ir brīvā laika pavadīšana, jāpaliek arī iespējām, ja jaunie grib kāda sporta sacensības, tām lietām jāatpaliek, ja attīstīt kaut ko ļoti lielu, ēku būvniecību, vai tur droši vien vajag arī uzņēmējdarbību un vajag jau arī cilvēkus, kas strādā.
ļoti šobrīd ir mazliet jau uzsācies un turpinās, un mēs arī iestājāmies par šo te daudzdzīvokļu māju būvniecību, kas 35 gadu laikā Gulbenes novadā nav bijusi. Esam runājuši ar uzņēmējiem. Cilvēki daži pārmet, kāpēc pilsētā, bet ne Lizumā, bet uzņēmēji vairāk arī atbalsta to, ka ir jābūvē pilsētā, jo pilsētā ir vairāk arī pēc tam brīvā laika pavadīšanas iespēju. Tā kā tas noteikti tāds būtu. Nu, un jebkurā gadījumā, manā skatījumā šī te ir jānāk arī no pašiem iedzīvotājiem, jo neviens uz paplātes jau neko klāt nepienesīs, bet ir jānāk no pašiem iedzīvotājiem iniciatīvām, un es priecājos par to, ka sāk veidoties iedzīvotāju padomi. Es no sirds priecājos, tiešām es to atbalstu. Varbūt mēs visi, katrs domājam citādāk, bet es tiešām atbalstu un redzu, kā palīgo pašvaldības darbā. Mēs neviens nevēlamies X stundu, bet ja tiešām viņa pienāk Latvijai un Gulbenes novadam, kur jūs būtu, ja jūs būsiet domes sastāvā, kur jūs būsiet šajā mirklī un kur palikt mums iedzīvotājiem, vai par to esat domājusi? Jā, es gan neesmu šajā civilās aizsardzības komisijā, kas tagad darbojas. Es esmu par to domājusi, un es negribu teikt, ka situācija ir ļoti laba, jo gan gribas teikt tā, ka pēdējos 35 gadus, kopš ir neatkarīga Latvija, un varbūt pat mazliet ilgāk, īstenībā neviens nekad nav domājis ne par patvērtnēm, ne par ko, un pienākusi ir tāds laiks, ka mēs to gribam izdarīt vienā gadā. Mēs to nevarēsim izdarīt vienā gadā. Arī šobrīd jaunajā projektā daudzdzīvokļu mājai mēs apakšā plānojam patvērtnes, arī biju tā, kas nobalsoja par patvērtni. Ir apsekotas vietas, kurās patvērties, bet tas ir vēl nepietiekami. Jāgulda ir līdzekļi, ir jābūvē mums arī patvērtnes. Diemžēl laiks ir nemierīgs un pasaule kopumā ir nemierīga. Tie ir lieli līdzekļi, mēs ļoti ceram arī, ka valsts iesaistīsies. Manuprāt, valstī prioritāri būtu jāiesaistās šajā patvērtņu būvniecībā. Un diemžēl, bet pamazām tā lieta sāk kustēties arī pie mums. Tad daži lasītāji jautājumi. JKP jaunā konservatīvā partija un Vidzemes partija Gulbene 18. februārī parakstīja sadarbības memorandu. Un tur viens no punktiem ir tiesiskumā atbalstīta novada pārvaldība. Jā. Un lasītājs jautā, vai tad līdz šim šis tiesiskuma princips nevienmēr ir ievērots? Kāpēc ne? Ir ievērots. Vienmēr esam iestājušies par godīgu un tiesisku, bet uz priekšu arī tas ir jāievēro, un tas ir ļoti, ļoti būtiski. Tas ir būtiski un svarīgi. Galvenais jau ir būt godīgam. Jā. Tad lasītājs arī jautā, vai jāveido novadā dzīvnieku patversme? Tas ir diezgan sarežģīts jautājums. Mēs par to esam daudz diskutējuši. Dzīvnieku apsētu mēs ierīkojām. Paldies arī biedrībai, kura iesaistījās un tiešām uzrakstīja projektu. Un ierīkoja šobrīd ir pārņēmusi pašvaldība no biedrības. Par patversmi tā ir tiešām dārga lieta. Tā ir ļoti, ļoti dārga. Mums ir līgums ar Alūksni, bet ir situācijas, kad Alūksnē ir pārpildīts. Tā kā tā noteikti ir vieta diskusijai priekšā. Šobrīd es 100% neņemos apgalvot, ka mums būtu vajadzīga patversme, dzīvnieku patversme, bet par to jādiskutē būs, jo problēma ir liela, un tāpēc man atliek tikai aicināt iedzīvotājus. Neņemiet tos dzīvnieciņus, ja jūs viņus nevariet uzturēt un rūpēties par dzīvnieciņiem. Kā gan dzīvnieks nonāk uz ielas no cilvēka? Jā. Tad arī lasītājs jautā, vai normāli, ka, pašvaldības iestāžu vadošie darbinieki un arī vadība, es nezinu, vai tā ir vai nav, lieto darba automašīnu arī personiskām vajadzībām, piemēram, no mājām, piemēram, novērots, ka lasītāji pārmet, ka viņiem liekas, ka to dara novada sociālā dienesta vadītājs. Nav normāli. Jā, labi. Tālāk
Vai arī lasītāji jautājums, vai liederīgi bija izveidot pagastu apvienību 4 pārvaldes? Kā jūs šobrīd jau var redzēt, ka strādā, kā jums izskatās? Jā, vēl jau ļoti grūti ir pateikt to kopēju, vismaz gadu vajadzētu nostrādāt, vēl ir tikai mēneši pagājuši, bet šīs apvienību pārvaldes varbūt, ka mazliet manā skatījumā ne īsti pareizi mēs esam mācējuši skaidrot situācijai, jo mērķis nebija kaut ko mainīt pagastos. Šī te bija situācija, ka tikai mainījās pārvaldība, jo līdz šim, būsim godīgi, mums bija pagasti, kuros ir 300, 350, 400 iedzīvotāji, viņiem bija pārvaldes vadītājs. Un bija pagasti, kuros ir 1500, 1400 iedzīvotāji, un tāds pats pārvaldes vadītājs ar lielu ceļu garumu, ar citu iestāžu skaitu. Mēs ar šo te centāmies izlīdzināt šīs te vadītāju atbildības un vadītāju pāraudzības loku. Un šobrīd arī ir izveidojies daudz maz līdzīgs iedzīvotāju skaits, ne līdz vienam cilvēkam, bet daudz maz līdzīgs iedzīvotāju skaits, daudz maz vienādi ceļu garumi, arī šīs te atbildības sfēras, un tur pagastos, ja kaut kas tā kā traucē un cilvēkiem nav, kas sniedz pakalpojumu, tad tā ir neizdarība. Mums nav noņemti pakalpojumi. Pakalpojumiem ir jāpaliek. Un visticamāk arī nākamām sasaukumam arī ir jāpadomā, kā vēl stiprināt un kā vēl kādu pakalpojumu novirzīt vēl atpakaļ tuvāk lauku iedzīvotājiem. Tad no jūsu priekšvēlēšana programmas, kā domājat veicināt auģu ģimeņu izveidi novadā, kas ir arī problēma? Tā ir ļoti liela problēma, cilvēki negrib, bet tā jau vairāk ir tiešām izskaidrošana, uzrunāšana. Un darbs ar viņām arī šajā gadā tika sauktas kopā, un arī apmācības rīkot, organizēt tikšanās, pieredzes apmaiņas. Neko citu jau arī vairāk izdarīt nevar. Tā tie finanšu līdzekļi, kas pienākās, tie arī pienākās, un tie ir, bet tas ir ļoti grūts lēmums ģimenei. Tas ir ļoti grūts, bet ļoti, ļoti vajadzīgs. Jā. Kā plānojat mazināt birokrātiju pašvaldībā, ko arī solat programmā? Es no tā neesmu atkāpusies nevienu dienu, nevienu minūti un nevienu stundu, bet tas nav ļoti vienkārši. Šīta birokrātija mēs sākām viss no Eiropas, diemžēl nē. Latvijā mēs esam tādi ļoti paklausīgi Eiropai, un to, ko Eiropa iesaka, mēs uzņemam par likumu un dodam tālāk uz leju. Tas ir arī mums pašvaldībām jau no augšas tādas prasības. Un mēs uz vietas arī ļoti viņas pieņemam. Manā skatījumā ļoti svarīgi ir tiešām runāt ar politiskajiem spēkiem, kas ir valstī, runāt par šīm te bezgalīgi daudzajām kontrolēm, kas notiek, par to, ka nevis visu laiku kontrolēt un iebaidīt cilvēkus, kas arī notiek, un cilvēki baidās, līdz ar to viņi katru burtu, katru komandu izmanto un arī ievēro, lai tikai kāds kaut kādu sodu neuzliktu. Bet mums ir jāiedrošina cilvēki, bet mums ir jāstrādā tiešām ar Rīgu un jāsāk vairāk jānāk kopā pašvaldībām un ar vienotu viedokli jāiet uz valdību, ko arī nevienmēr izdodas izdarīt. Jā. Sadarbībā ar Sijā balvu un Gulbenes slimnīcu apvienība, kā to plānojat veidot, kur redzat? Mums bija izšķiršanās, šajā sasaukumā bija izšķiršanās, vai vispār palikt kapitāla daļām balvu un Gulbenes slimnīcā. Es nobalsoju par atstāt, jo tā ir iespēja mums tomēr no prioritāri dzirdēt, kādi ir plāni. Sadarbība šobrīd nav slikta. Mēs arī esam lietas kursā par to, ka tiek kādi pakalpojumi no jauna sniegti. Man ir arī prieks par to, ka šobrīd mēs vakar arī bijām slimnīcā, skatījāmies, kā viņi ir pielāgojušies šai X stundai, kā viņi ir veikuši šīs apmācības. Es domāju, šī kontakta uzturēšana un visu laiku arī mūsu vajadzību arī aiznešana uz slimnīcu. Un tā nav, ka slimnīcā mums nekā nav. Ir diezgan daudz dažādu pakalpojumus, arī pati izmantoja nepieciešamības gadījumā. Jā. Tad solāt arī sveikt iedzīvotājus no 80, 85, 90, 95, 100 gadu jubilejas ar naudas balvām vai citādā? Jā.
Tāds mums ir bijis tradicionāli, un šis te laiks, kad visā Latvijā pašvaldībām klājās grūti, mēs arī bijām spiesti šo brīvprātīgo iniciatīvu nedaudz samazināt, palikt uz 90 un plus. Bet tas nenozīmē, ka 80-85 šobrīd netiek apmeklēti, tiek. Bet es domāju, ka nebūs mūžīgi tā, ka būs tik grūti laiki un ka mēs atkal varēsim atjaunot savas brīvprātīgās iniciatīvas. Un šie cilvēki ir tie, ka novads ir tāds, kāds viņš ir viņu dēļ, jo viņi ir savu ieguldījumu devuši gan katrā pagastā, gan novadā, un ka mums izdosies atjaunot. Bet tas bija tīri finansiāli apsvērumu pēc, jo mums bija jāsamazina brīvprātīgās iniciatīvas. Savā programmā runājat arī par to, ka jāstrādā esošā skolu tīkla ietvaros, ja? Bet mēs, protams, joprojām vēl sērojam, cik daudz lauku skolu mums ir slēgtas. Kā jūs redzat, tas ir sevi attaisnojis? Jā, es uzskatu, ka šobrīd, vismaz tuvākajā pārskatāmajā nākotnē mums nedrīkstētu nevienu skolu slēgt, ir jādod stabilitāte, lai skolas strādā, lai gan skolotāji, gan skolas vadības nebūtu visu laiku stresā, un es noteikti par to iestāšos, kad šajā nākamajā sasaukumā, ja es tur būšu, kad es noteikti nepiekritīšu vēl kādas skolas slēgšanai. Skolas jau sākoties šim reforma Gulbenē bija notikusi sākoties jau šim sasaukumam, tā kā es tur daudz nevaru pateikt, arī es nebiju pašvaldībā tajā laikā, kādas bija diskusijas. Nevar teikt, kad ir ļoti slikti, ir vairāk bērniem iespējas arī pie pulciņiem, ir vairāk iespējas dažādos kolektīvos, ir brīvā laika pavadīšanai, bet sadārcinās skolēnu pārvadājumi. Tā tad ir plusi mīnusi, tie ir nepārtraukti jāvērtē un jāanalizē, bet es uzskatu, ka šobrīd ir optimāls un nevajadzētu satrakot un vēl kaut ko darīt. Un tad, Dzirksteles jautājumi. Kā jūs redzat uzņēmējdarbības atbalsts no pašvaldības puses pareizajā virzienā, jo dažādi viedokļi ir arī gan par šīm te telpu veidošanu nomāšanai, gan Gulbenē, gan Lizumā, jā? Ir daži priecājas uzņēmēji, citi ir. Jā, protams, vienmēr un par katru jautājumu jau būs, katram būs savs viedoklis, un katrs cilvēks, kas ir normāli, skatās no sava viedokļa, skatās, kā viņam tas, bet es atbalstu. Jā, es atbalstu, ka šādas ir vajadzīgas, jo mums, lai uzņēmēji nāktu, lai uzņēmēji ražotu, mēs tiešām, ja tādas iespējas paliek, ir vēl spēkā, ja šādas iespējas atbalsta valdība ar Eiropas naudas atbalstu un pašvaldība ir iespēja uzbūvēt telpas, tad tas ir jādara par šīm ēkām, es domāju, bet kopumā par atbalstu uzņēmēji darbībai. Pats lielākais atbalsts ir ļaut strādāt, netraucēt uzņēmējiem strādāt ar savu birokrātiju un ar dažādām lietām, kur mēs tiešām lēnu varam iedot kādas izziņas un dokumentus, kas ir noteikti jāpātrina. Bet mēs noteikti arī turpināsim to mazo grantu konkursu, kas ir jaunajiem uzņēmējiem. Pašvaldība noteikti lielāku atbalstu var sniegt mazajiem un vidējiem un jaunajiem uzņēmējiem. Lielajiem uzņēmējiem jau vairāk vajag komunikāciju, un to gan es gribētu teikt, un man arī tas mazliet uztrauc, un es par to pārdzīvoju, ka mums šajā sasaukumā netīšām, bet kaut kā tā komunikācija netik labi gāja. Darbi jau tika izdarīti, bet nebija par viņiem runāts un nebija par viņiem tik labi izstāstīts, kā vajadzētu. Un vēl man liekas viena lieta, par ko es esmu aizdomājusies, kas mums pavisam nav, un esmu arī mēģinājusi vairāk iedziļināties, bet pie tā ir jāstrādā. Pavisam Gulbenē nav attīstīta sociālā uzņēmēja darbība. Un, lai attīstītu sociālo uzņēmēju darbību, tiešām ir iespējas šobrīd gan mācīties, gan gūt pieredzi. Un es domāju, ka tas ir nākamai, ir vārds sakot, jārada šie apstākļi, lai varētu par sociālo uzņēmēju darbību arī attīstīties. Bet sadarbība uzņēmēji, tas ir mums galvenais, un ar viņi ir tie, kas dod mums darba vietas. Jā, protams, uzņēmēji, jā, jūs sakāt, ka tā vai tā, bet uzņēmēji mums pārmet, ka nav kas strādā, ka nav cilvēku, ka tā ir mūsu kā pašvaldības lieta. Arī mēs jau varam tikt, cik varam, bet tiešām šobrīd ir prieks par to, ka mēs esam vienojušies un būvēsim šīs 2 daudzdzīvokļu mājas, kur es ceru tiešām uz jaunām ģimenēm, kas varētu
atgriezties uz Gulbeni vai atnākt uz Gulbeni, un arī būtu darba spēks. Tad visiem sarakstiem mēs jautājam vienu un to pašu jautājumu par deputātu kandidātu reputāciju. Vai jūsu sarakstā ir kādi cilvēki, kas ir bijuši kādreiz krimināli sodīti un sodāmība dzēsta, vai kāds apsūdzētais? Es tiešām domāju, ka nav. Es neesmu neko dzirdējusi. Mēs tieši tā pa krimināli, tā varbūt neesam to jautājumu nemaz cēluši, bet es domāju, ka nav. Un man arī tas nebūtu pieņemams, bet es nedomāju tikai par krimināli. Tātad, mans uzskats ir tāds, ja cilvēkam ir bijis kāds pārkāpums lielāks vai mazāks, viņš ir saņēmis sodu, viņš ir sodu izcietis, tad divreiz viņu sodīt par to nevajadzētu. Es gan būtu ļoti arī uzmanīga ne tikai par kriminālu, bet es būtu ļoti uzmanīga no tiem cilvēkiem, kuri ir sodīti par kādām krāpšanām, par kaut ko tādu, jo tā jau ir raksturiezīme. Cilvēkam var gadīties kāda avārija, var gadīties kaut kas tāds, kas ir nejauši, un viņš arī par to ir sodīts. Izcietis sodu un sapratis, un viss ir kārtībā. Bet, kam jau ir krāpšana, kam ir tādas, teikšu, mahinācijas, tiem jau no tiem es būtu ļoti uzmanīga. Kā jūs teiktu vēlētājiem, kāpēc vajadzētu balsot tieši par jūsu sarakstu? Jā, labs jautājums. Es domāju, ka noteikti vajadzētu balsot par mūsu sarakstu, jo mums ir ļoti, ļoti gudrs, inteliģents saraksts. Mums no 18 deputātu kandidātiem, 17 ir ar augstāko izglītību, 8 no tiem ar maģistra grādiem. Katrs strādā savā darba vietā, katrs var pastāstīt, ko viņš ir padarījis. Mēs arī ļoti labu komandu esam izveidojuši. Mēs arī šobrīd jau darbojamies kā komanda. Mums nav iekšējo tādu nesaskaņu un strīdu un konfliktu. Mēs tiešām ejam kā komanda. Es domāju, ka mums ir inteliģenta un darboties varoša komanda. Vai jūs personīgi būtu gatava vadīt Gulbenes novadu un kā domas priekšsēdētāja, ja tāda izdevība? Jā, es redzēju, ka šis jautājums tiek uzdots visiem, un domāju mazliet plašāk par to, jo kolēģi bija atbildējuši jā, un protams, bet man tas atbildēja mazliet plašāka, jo es domāju tā, ka jebkurš, kurš ir gājis piekritis būt sarakstā, jebkuram ir jābūt gatavam uzņemties ļoti lielu atbildību. Nevar iet sarakstā tikai tā, es varu būt kaut kā, un ja šis saraksts labi nostartē, un ja šim sarakstam ir iedzīvotāji labs atbalsts, tad tam, kurš ir saņēmis vislielāko balsu skaitu, ir tas jādara, jo citādi nav jēga startēt. Varbūt ir kāds jautājums, ko nepajautājām un kas jūs īpaši satrauc, par ko jūs domājat pēdējā laikā? Jā, tiešām pēdējā laikā es ļoti, ļoti daudz par to aizdomājos, un arī vakar vēl iznāca satikties ar cilvēkiem, kas par to domā un iestājas. Mani uztrauc mūsu valsts kopējā nostāja pār vēja ģeneratoru ienākšanu Latvijā. Mani tas nav uztraucis līdz brīdim, kamēr tie ir 70-80 metrus augsti, arī tādi, kas ir mūsu novadā, bet šobrīd jau mēs arī kā pašvaldība esam dzirdējuši sanāksmēs, ka mums ienāk ārzemju firmas, Zviedri, Somija, nezinu, kas ienāk ārzemju firmas, kuras būvēs 250 līdz 300 metrus augstus vēja ģeneratorus, kas nozīmē, ka tas jau ir televīzijas torņa augstumā un kā tas sabojā mūsu vidi un kas notiek pēc tam, ja šie vēja ģeneratori, ja šī firma pēkšņi ārzemju firma aiziet projām no Latvijas un kas tad notiek ar to vidi. Ja to darītu Latvijas valdība kā tāda un teikt, ka mums būs lētāka elektrība, tas būtu jau citādāk. Bet mani šis satrauc, mēs kā pašvaldība mums nav tādu tur kompetenci un neko tur darīt. Un es arī negribu teikt, kad es esmu tik gudra un varu pateikt, ka tas ir nepareizi. Mani tas tikai satrauc, bet es aicinu iedzīvotājus. Tas, kad no jums pērk zemi, varbūt 7 reizes nomērīt un tad nogriezt tikai kā teiciens latviešu saka. Jā, paldies!